Īpaši gribējās izcelt, ka Peniķa nopelns ir ne tikai tas, ka viņa vadītais karspēks neatdeva bermontiešiem Rīgu, bet pārgāja uzbrukumā. Tas man bija svarīgi un arī lepojos ar to. Inita Peniķe Peniķu dzimtā ir ieprecējusies, un šī ir vienīgā no ķoniņu dzimtām, kas bez pārtraukuma saimnieko vēsturiskajās mājās attālmaujās. Te 1874. Gadā arī dzimis ģenerālis Mārtiņš Peniķis. Tā kā viņš bija ceturtais bērns, tad mājas nemantoja. Viņš izvēlējās militāro karjeru, un tā bija spoža. Viņš brīvprātīgi iestājās cariskās Krievijas armijā, nemitīgi izglītojās, piedalījās Krievu-Japāņu karā. Kad Latvija kļuva par valsti, viņš visas savas militārās prasmes un talantu veltīja Latvijai, tās aizstāvēšanai. Savas militārās karjeras laikā ģenerālis saņēma daudz apbalvojumu, arī trešās un otrās šķiras lāčplēša kara ordeņus. Karavīri ļoti par viņu labi atsaucās tādā ziņā, ka viņi teica, viņš esot viens no tiem retajiem virsniekiem, kurš iet pie šiem zaldātiem vienkāršiem jautāt, vai nav kājas nosalušas, vai kaut kas nav vajadzīgs. Jo cik tas virsnieks tai savā zaldātā ieguldās, tik viņš arī saņems pretī. Ko vēl par viņu saka, ka viņš bija ļoti vienkāršs tādā ziņā, ka risinājumus meklēja vienkāršs. Nevis tā, kā mēs mūsdienās, ja es skrūvē skrū, kādu skrūvi, kādu skrūgriez vai kā. Nē, tie risinājumi ir vienkārši paņemt kaut ko, visvienkāršāko un darīt. Nevis ilgi meklēt risinājumu kā politikā, bet darīt tagad un tūlīt, jo tad var sagaidīt rezultātu. Starpkara periodā viņš ieguldījās jaunā paudzē, apmācībās, un viņš rakstīja kara hroniku pēc būtības. Ja mēs domājam, ka tā ir tikai tāda vēstures atstāstīšana, tad nē, viņš savā tai hronikā viņš analizēja, kādēļ kara gaitā tā notika, vai kādēļ tā, vai kādēļ šādi. Un tieši tas, kā viņš analizē, tas jau bija tas, kas māca nākotnē, kā rīkoties kādās militārās mācībās vai pat kara situācijās, kā jārīkojas. Un pēc tam 1934. Gadā viņš aiziet pensijā un turpina šo analīzi tieši par tām grāmatām interesēties, recenzēt un pats rakstīt rakstus par militārām gaitām. Jā. Pēc otrā pasaules kara, kad jau tuvojas beigām, viņš dodas bēgļu gaitās uz Vāciju atkal ar sievu Olgu un par nelaimi nokļūst Krievu zonā. Un Krievi atsūta viņu atpakaļ. Un tālāk gan ir viņam diezgan grūta dzīve, jo pensiju viņš tikpat kā nesaņem, jo viņš jau ir Latvijas armijā dienējis. Tas nekas, ka viņš bija jau sen aizgājis pensijā, bet Krievi jau nemaksāja viņam tādu pensiju. Un tad viņš ir spiests strādāt par grāmatvedu skolā. Abrīnojamā kārtā, ka vēl to viņam ļāva, lai nopelnītu to dienišķo maizi. Karos ģenerālis bija vairāk kārt ievainots un kontuzēts. Viņa brāļa meita Alīsa Tomsone vēlāk dalījās savās atmiņās. Smagi ievainots krūtīs, kur palikusi rēta kā lāčplēša krusts. Šobrīd attālmaujās viena telpa ir atvēlēta ne tikai dzimtas, bet visai kuršu ķoniņu vēsturei. Te ir vieta arī stāstam par ģenerāli Mārtiņu Peniķi. Kāda informācija man vēl nebija, ka ģenerālis Peniķis ir vienīgais patiešām aristokrāts starp kuršu ķoniņiem. To titulu, ka tas ir aristokrāts, viņam pienācās pēc tiem apbalvojumu, ko viņš saņēma cara armijā. Saraksts, ar ko ģenerālis nodarbojies, ir garš. Piemēram, viņš ne tikai pētījis militāro vēsturi, bet arī lasījis lekcijas augstākajā kara skolā, bijis daudzu grāmatu autors. Attālmaujās lepojas, ka viņš 1943. Gadā teica nē piedāvājumam kļūt par Latviešu leģiona ģenerāla inspektoru, jo svešām armijām viņš vairs kalpot nevēlējās. Kaut kādā neapzinātā veidā varbūt esmu centusies sameklēt kaut ko kopīgu man ar viņu. Tas godīgums, uzņemties atbildību, nevienam kungs, nevienam kalps, es tiešām dzīvoju pēc šāda principa. Es zinu, ka Mārtiņš Peniķis arī pēc šīta principa dzīvoja. Aktīvi palīdz mammai arī ar visu to kultūru vēsturisku, ar to materiālu vākšanu un pie grāmatām piepalīdz. Mana daļa, kur es saskatu savu to realizācijas posmu, ir atklāt, kad tas viss turpinās. Šī te dzimtas būtība nav kā vēstures fragmenti tikai vēsturniekiem, bet tā ir ikdiena, un mēs veidojam vēsturi arī tagad.
šobrīd. Un tas ir tas, ko es cenšos piefiksēt gan bildēs, gan rakstu darbos, piedaloties grāmatā, rakstot un stāstot, ka tas viss turpinās vēl aizvien, ka tas nav nekur tādā vēsturē iemīts. Ģenerālis Mārtiņš Peniķis bija pirmais, kurš rosināja 11. novembri saukt par Lāčplēša kara ordeņa svētkiem. Šai dienā Peniķiem ir tradīcija doties pie Mārtiņa uz meža kapiem un atcerēties. Ieva Benefelde, Alans Peršavicis, Skrundas televīzija.